Re, viss ēters ir te! Ja krāsainā papīrā varētu ietīt mieru, brīvību un debesis bez uzlidojumiem, tieši šādu dāvanu svētkos saņemtu visi tie bērni, kuri palikuši kara plosītajā Ukrainā. Bet bērniem ir bērnu sapņi. Viņi lūdz pūķi, teleskopu un citas dāvanas. Gandrīz 500 mazie ukraiņi tās saņems no labiem cilvēkiem Latvijā, kas atsaukušies biedrības tavi draugi aicinājumam un piepildījuši Ziemassvētku ekspresi ar dāvanām bērnamos mītošajiem. Plašāk Aijas Kīncas reportāžā. Ziemassvētku tirdziņš Doma laukumā ir pēdējā ekspreša pietura pirms došanās uz Ukrainas bērnamiem. Vēl jāsagādā dāvanas 36 bērniem un tad 500 sapņu būs piepildīti. Idejas autors pats kopā ar meitu pirks dāvanu Iljam, kam karš atņēmis mammu. Mēs pirksim Iljam Lego konstruktoru lidmašīnu. Viņš jau arī to savu stāstu, ar to arī sāka. Nu, mana dzīve ir tāda, virs galvām lido lidmašīna, man ir, diemžēl, nomirusi māmiņa, un viss, ko es gribu, ir, lai būtu miers. Nu, un tad pašās beigās starp citu, bet es, tā kā es gribu izaugt liels un kļūt par konstruktoru, lai es varētu aizstāvēt savu dzimteni, es gribu iemācīties būvēt lidmašīnas. Bet Margarita savu dāvanu ģitāru jau dabūjusi. Meitene Latvijā patvērumu radus kopš pavasara. Viņas draugi palika tur, arī ģitāra. Tam augsti vot podarki ja dāvanas viņu sasildīs. Man patīk zima, ja tāda ir mana dzimšanas diena, man ir bruņu mati un zaļa satis, man ir liela dimeden, man ir Katis vārda Kuķa. Skola man patīk maturība, latviešu valoda un vācu valoda. Un viss. Rūsība pie ekspreša nerimst. Dāvanu gādātāji nāk un nāk. Dāvana ir no Dianai, kurai 9 gadi. Un viņa vēlējās pūķi. Tātad Rīgā, nu, pašlaik nav tik viegli atrast pūķi. Rīgā tikai no tur no internetu veikalos, bet atradu. Tur ir lukturītis, iespējams lādētājs, tas powerbank. Un... Ko jūs novēlat bērniem Ukrainā? Mieru. Aija Kīnce, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.